Problēmas, kas saistīts ar neauglību, var skart ne tikai sievietes, bet arī vīriešu veselību. Lai piedzimtu bērniņš, jāsvarīgi, lai būtu gan sieviete vesela, gan vīrietis vesels. Tie faktori var būt vairāk vai nu iedzimti, vai nu dzīvesveidu ietekmēti. Jā. Uztura faktori arī ļoti būtiski. Un tāpēc priekš vīriešiem arī domāt daudz speciālu uztura bagātinātāju, kuri nāk klāt pie ikdienas uztura. Jā, mēs runājam par veselīgu uzturu vispār, par olbaltumvielām, par ogļhidrātiem, par veselīgiem taukiem. Patiesībā viņi ļoti pozitīvi ietekmē vīriešu reproduktīvo veselību. Profertil ir uztura bagātinātājs, kas satura L-karitīnu, L-arginīnu, E-vitamīnu, cinku, folīskābi un citas sastāvdaļas, kas labvēlīgi ietekmē spermas kvalitāti un vīrieša reproduktīvās spējas. Taču atcerēsimies, ka jebkuras problēmas diagnosticēšanā un ārstēšanā īpaši svarīga ir ārstu konsultācija.